Sveicināti vārtu 17. sērijā. Mani sauc Signa Rirdānce. Un mans vārds ir Inga Sindī. Vārti. Raidieraksts vecākiem, skolotājiem un katram, kurš rūpējas par latviešu valodas uzturēšanu diasporā. Šoreiz mūsu saruna būs ar diviem cilvēkiem, kas viens otru nepazīst. Taču viņus vieno latviešu saknes un centieni apgūt latviešu valodu, jau kā pieaugušajiem. Vilma ir studente un pievienojas sarunai no Kopenhāgenas. Martins dzīvo Stokholmā un vēlas uzlabot latviešu valodas prasmi, tomēr atzīst, ka locījumi tik viegli vis nepadodas. Un pēc sarunas, kā jau ierasts, sekos rubrika Atklājums. Šoreiz ar savu atklājumu dalīsies Signe, un par ko tas būs, man nav ne mazākās nojausmas. Labdien! Labdien, Mārtiņ! Labdien, Vilma! Labdien! Labdien! Priecājos, ka jūs piekritāt piedalīties šajā sarunā, un sāksim ar to, ka varbūt latviski un ar to, ka jūs īsi pastāstat par sevi. Varbūt dosim Vilmai pirmajai vārdu. Jā. Ko tu vari pastāstīt par sevi latviski? Sveiki, un jā, mani sauc Vilma Grīna. Man ir 25 gadi, un es tagad dzīvoju Kopenhāgenā, kur es studēju agronomiju. Mans tēvs ir no Latvijas, un mana vecmāmiņa vēl dzīvo Rīgā. Paldies, Vilma. Un Mārtiņ, kā ir ar tevi? Mani sauc Mārtiņš Linge. Man ir 39 gadi. Esmu no Svēdrijas. Es dzīvoju Stokholmā kopā ar sievu un meitu. Es esmu psihologs Uppsalā. Un studēju latviešu valodu Stokholmā universitāte. Mani vecāki bija no Latvijas. Mēs nolēmām, ka runāsim angliski, lai jūs varētu brīvi izteikt savas domas. Jūs, protams, varat arī runāt latviski, ja kaut ko vieglāk izteikt latviešu valodā. Pastāstiet lūdzu sīkāk, kāda ir jūsu ģimenes saistība ar Latviju un latviešu valodu? I am half Latvian because my dad is. Es esmu pa pusei latviete, jo mans tētis ir no Latvijas. Viņš pārcēlās uz Zviedriju, ka viņam bija tuvu 30 un palika te. Jo satika manu mammu. Esmu pa pusei latviete, bet visu mūžu esmu dzīvojusi Zviedrijā. Tā kā mana mamma ir zviedriete un tētis ir ļoti apguvis zviedru valodu, mēs ģimenē galvenokārt esam runājuši tikai zviedru valodā. Kā mazs bērns es faktiski mācēju runāt latviski, bet tā kā apkārtējā sabiedrība bija zviedru, bija grūti uzturēt valodu. Tomēr mums vienmēr ģimenē ir lietotas atsevišķas frāzes latviski un ir saglabājušies atsevišķi kultūras elementi. Vai vari nosaukt kādas frāzes, kas tavā ģimenē ir kalpojušas kā latviešu kultūras marķieri? Mēs mājās, ja notiek kaut kas neparasts, vienmēr sakam, kaut kas traks. To bieži atkārto mana vecmāmiņa. Arī bieži sakām, labrīt, labu nakti. Lūdzu, iedod man pienu vai kaut ko. Jā. Tādas vienkāršas ikdienas frāzes. Jā, ļoti jauki. Un Mārtiņ, kā ar tevi? How about your family? You said your grandparents. How did they get to Sweden? Kā tavi vecvecāki nonāca Zviedrijā? So I'm almost half Latvian. Es arī esmu gandrīz pa pusē latvietis, jo abi mani vecvecāki bija no Rīgas. Otrā pasaules kara beigās viņa aizbēga vispirms uz Vāciju, pēc tam nonāca Zviedrijā, jo te mums bija radi. Mūsu ģimenē vienmēr ir bijis latviskais elements. Mans tēvs un viņa brālis izauga, runājot latviski ar saviem vecvecākiem. Grew up speaking Latvian with their parents, and actually my father couldn't speak Swedish when he started. Mans tēvs pat neprata runāt zviedriski, kad sāka apmeklēt bērnu dārzu Zviedrijā. Bet, diemžēl, viņš man neiemācīja latviski, kad biju mazs.
Mūsu ģimenē nerunā latviski. Es pieņemu, ka tava mamma ir zviedriete, vai ne? Yes. So that's the, yeah. Kādā valodā jūs ģimenē runājāt, kad tu biji mazs? When you were small, Martin? We spoke only Swedish. Mēs ģimenē runājām tikai zviedriski. Latviešu valodu dzirdēju tikai tad, kad bijām ciemos pie vecvecākiem, vai kad dzirdēju telefonu sarunas ar viņiem. Un viņi sarunājās 40. gadu latviešu valodā. Dažu vārdu trūka, viņi izmantoja zviedru vārdus, ko pielāgoja latviešu valodai. Labi atceros vienu gadījumu, kad viņi runāja latviski ar nodomu, lai es nesaprastu vai neuzzinātu par Ziemassvētku dāvanām. Bet tad viņi teica ģitāra fudrāls teikuma vidū, tā ka nebija grūti saprast, ko es saņemšu kā dāvanu. Un ko tu saņēmi? Tā bija ģitāra soma, zviedriski fudrol. For guitar case in Latvian, so... And your grandparents spoke Swedish to you, I assume. Tev latviešu vecvecāki ar tevi runāja zviedriski, vai ne? Lai saprastos. Yes. Jā. Kādā vecumā tu sāki domāt, ka gribi apgūt latviešu valodu? Vai atceries to konkrēto brīdi, kad saprati, tas būtu forši? Es neesmu dusmīgs uz tēti par to, ka viņš man neiemācīja latviski, bet es vienmēr esmu domājis, ka viņam vajadzēja iemācīt man latviski. Man vienmēr ir bijusi tāda sajūta, kaut kā trūks. Jau no agra vecuma es domāju par to, ka vajadzēja iemācīties latviešu valodu, bet mācīties sāku tikai pirms gada. Un Vilma, kā ar tevi? Kad tu nolēmi, ka vajadzētu vēl pamācīties un ka nepietiek ar to, ko atceries no bērnības? Mēs vienmēr vasarās esam braukuši uz Latviju. Tur dzīvo mana vecmāmiņa un arī brālēni un māsītes. Es arī, kā jau teica Martins, jau no agra vecuma esmu jutusi tādu kā apjukumu. Varbūt apjukums nav īstais vārds. Sarūktināta, ka es nevarēju izteikties un jūtu faktiski tādas kā sēras, ka nevarēju sazināties ar saviem radiniekiem, tā kā būtu to vēlējusies. Tas bija apmēram 18 gadu vecumā, kā jauns pieaugušais, kad es sapratu, ka es pati varu ietekmēt situāciju un kaut ko darīt lietas labā. Tas, ka gribēju apgūt valodu, lielā mērā bija saistīts ar vēlmi komunicēt, īpaši ar manu vecmāmiņu. Tev droši vien Latvijā ir arī citi radinieki. Jā. Bet man vecmāmiņā netik daudz angļu valodā runāt, un tāpēc ir, jā. Inga, tu gribi kaut ko pajautāt, lūdzu? I want to ask you. Es gribu pavaicāt, kāda bija jūsu ģimenes reakcija, kad sākāt mācīties latviski? Mans tētis ir tik priecīgs, ļoti atbalsta mani. Un mēs cenšamies, es vairs nedzīvoju mājās, bet, kad mēs runājam pa telefonu, tad vienmēr apmaināmies arī ar frāzēm un teikumiem latviski. Un tagad ir tā, ka mums gandrīz ir sava slepenā valoda, kas atšķir mūs no pārējiem ģimenē. Jā, tā ir ļoti pozitīva un atbalstoša reakcija. Jūs ar tēti tad runājat latviski? Jā. Dažkārt viņš nelabo to, ko es saku nepareizi, bet ir labi vienkārši runāt un iegūt drošāku sajūtu par to, kā izteikties un lietot vārdus. Martin, ko tava ģimene saka? What is your family saying? Īpaši mans tētis ļoti atbalsta. Viņam patīk tas, ka cenšos iemācīties viņa valodu, bet viņš saka, ka varbūt arī viņam būtu jāmācās latviešu valodu, jo viņš ir pazaudējis daudz no savām valodas prasmēm, un arī valoda kopš 40. gadiem ir mainījusies. Viņš saka, ka es varbūt kādreiz runāšu labāk latviski nekā viņš. Es gan nedomāju, ka tā notiek. Un, Mārtiņ, vai tev arī ir Latvijā kādi radinieki, ar kuriem runāt, vai tas tomēr ir tikai tavs tētis?
Do you have any relatives? Bet vai ir vēl kādi elementi, izņemot sarunas ar jūsu tēviem? That you can converse with? Tikai mans tētis. Man darbā ir kolēģis, kas runā latviski, bet es vēl esmu pārāk nedrošs, lai uzsāktu sarunu latviski, jo man vēl daudz jāmācās. Protams, valoda ir liela daļa no kultūras. Un interesanti, ka jums abiem ir latviešu tēvi. Tātad, vai ir vēl kādi latviešu kultūras mantojuma elementi jūsu dzīvē? Man un manai ģimenei tas ir ļoti saistīts ar ēdieniem, kas ir iekļauti mūsu ikdienā. Integrated. A lot of augstasupa. Piespien pankūkas man ļoti garšo. Konfekts. Rīga balsams arī. Jā. Bet arī latviešu kultūrai raksturīga ir interese par vēsturi. Tas man ir ļoti interesanti. Essential for the Latvian culture and learning about that I think is very interesting. Kurš gatavo tavā ģimenē latviski, vai mamma arī? Jā, mamma arī. Faktiski viņa ir ļoti labi ar gatavo šitāds augstu supā. Un arī rupmais ar kiploki. Jā. Martin, what about you? Martin, kā ar tevi? Vai ir vēl citi latviskuma elementi tavā dzīvē, izņemot prast valodu un runāt latviski? Man jāpiekrīt Vilmai. Arī manā gadījumā tas ir ļoti saistīts ar ēdieniem. Piemēram, kad burkāni, sīpoli, bietas rudenī Zviedrijā ir īpaši lēti. Es vienmēr gatavoju biežu zupu katru gadu. Un lieldienās pasku, es nezinu, kā to sauc latviski, bet mēs to gatavojam katru gadu. Jā, latviešu ēdieni ir svarīgi, un dažkārt Rīgas balzāms arī. Ēdieni un dzērieni arī. Kā ar citām tradīcijām? Vai esat paši iesaistījušies vai vērojuši latviešu tautas dejas, dziesmu svētkus? Varbūt esat piedalījušies vai gribētu to darīt? Jā, mani apur latviešu tautas deju, kormūzikas, dziedāšanas kultūra. Es pati dziedu korī. Esmu tikai redzējusi dziesmu svētku video. Bet kādu dienu es gribētu pati piedalīties. Tas ir brīnišķīgi. Martin, vai tev ir vēl kādas citas trešās paaudzes Zviedrijas latviešu pazīmes, izņemot latviešu virtuvi? Noteikti jābūt Latvijas karogam. Mēs bijām Rīgā, kad notika dziesmu un deju svētki. Redzējām Rīgas ielas pilnas ar dziedātājiem un dejotājiem tautas tērpos. Es sapratu, ka daudz zviedri dodās skatīties uz Latvijas dziesmu svētkiem. Tas bija ļoti interesanti. Bet tomēr jāsaka, ka man galvenais ir latviešu virtuve. Jāsaka arī, ka mācoties latviešu valodu, man ir radusies lielāka interese par latviešu kultūru kopumā. Paskaidro, vai tas ir tādēļ, ka sāc kaut ko saprast, vai pamazām tiec iniciēts latviskumā? Es patiešām jūtu, ka tiek pamazām iniciēts. Es sāku lasīt lieku vārdus un teikumus kopā un sāku saprast, ka tā ir liela daļa no manas vēstures, liela daļa no manas ģimenes vēstures. Apgūstot valodu, auga arī mana interese par Latviju un latviešu kultūru. Un Vilma, kā tev liekas, kopš tu mācies latviešu valodu? Kā tas ir mainījis tavu, vai tas ir mainījis tavu attieksmi un kā tas ir mainījis tavu attieksmi? Jā, ļoti. And in so many ways, I think. Jā, ļoti.
un tik daudzos veidos. Jā, kā Mārtiņš teica, mācoties, tu pamazām kļūsti par daļu no šīs kultūras. Ja saproti valodu, sāc labāk saprast kultūru. Jūties vairāk saistīts ar latviešiem, pat ja tās ir pavisam vienkāršas lietas. Pasūtīt ēdienu kafejnīcā vai iepirkties pārtikas veikalā. Sarunājoties latviski, es jūtos tuvāka kultūrai un latviešu tautai. I've come to feel closer to the culture and to the Latvian people, I would say. If you are sometimes seen as the Latvian, Viens no maniem pēdējiem jautājumiem. Vai jūs kādreiz uzskatu par latvieti vai tādu kā Latvijas vēstnesi, radu vai draugu lokā, kuri zinu par jūsu aizrautību ar latvisko izcelsmi? Mārtiņ, tev ir dzīves biedri un mazs bērns. Vai tu kādreiz mēģini iemācīt viņām kādus vārdus latviski? Jā, piemēram, kad meita bija maza, es viņu šūpoju šūpolēs un skaitīju latviski. Tā, ka manis pašā ģimenē Latvijas vēstnieks varbūt tiešām esmu es, bet plašākā ģimenes kontekstā tas pilnīgi noteikti ir mans tētis, kas ir Latvijas vēstnieks. Regarding the Latvian culture. Un Vilma, kā ar tevi, vai tavi draugi zina, ka tu esi pa pusē latvieta? Jā, visu zina, tāpēc mans uzvārds ir Grīna, un visi saprota, ka tas neesi sviedru uzvārds. And then, people ask. Cilvēki izvaicā mani par to, un jā, es domāju, ka esmu tāda kā Latvijas pārstāve. Like representative for Latvia. And I really realized that although Latvia is geographically un man nākas saprast, ka lai gan Latvija ģeogrāfiski ir tik tuvu Zviedrijai, cilvēki ļoti maz zina par šo zemi un kultūru. Es nesen Rīgā dzīvoju 2 mēnešus, daži mani draugi atbrauc ciemos, un man ļoti patika viņiem parādīt Latviju un iepazīstināt. And I really thought it was fun to show them around and introduce them to traks ēdiens, Rīgā balsams un Lido. Jā. Es nezināju, ka tu esi dzīvojis 2 mēnešus Latvijā. Kā tev gāja? Vai bija arī kaut kas sarežģīts un grūts, vai tas bija tā patīkama pieredze? Man ļoti patīk. Gāja pa Rīgā un paskaties visi, bet arī bija ļoti grūti. Man ļoti grūti, saprotu gramatika. Es lasīju un runā, bet jā, tas ir grūti. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka es braucu un jā. Inga, tev ir jautājums, vai ne? Jā, Vilma. Jā, Vilma. Es gribu vaicāt par valodas apguves procesu. Kā tavas bērnībā iegūtās pasīvās latviešu valodas zināšanas palīdzēja, kad sāki mācīties valodu? Tas ir ļoti interesanti, jo, kad sāku mācīties, es nedomāju, ka es daudz zinu, bet atkārtoti skatoties latviešu bērnu filmas un lasot grāmatas, es sapratu, ka zinu daudz vārdu, kas bija slēpušies kaut kur manā galvā. Tas, ka man bija kaut kādas fona zināšanas, man tiešām palīdzēja. Un es nebiju domājusi, ka man ir šādas zināšanas. Mārtiņ, vai tev bija līdzīga pieredze, ka jūti kādu nēsošu zināšanu atjaunošanos no agrīnas bērnības pieredzes ar vecvecākiem? Jā, man liekas, ka tāda man bija. Pat, ja es nerunāju un nepratu latviski, es bieži dzirdēju, kā tēvs runā ar saviem vecākiem pa telefonu, un tas man palīdzēja. Reiz tēvs man parādīja kartiņu, bet es teicu, ka nevarēšu to izlasīt, jo neprotu latviski lasīt. Bet es mēģināju to lasīt tā, it kā lasītu vecvecāki, ar viņu balsi, un tēvs saprata, ko es lasu.
Tā kā kaut kas tur ir. Tomēr man nav tādas pieredzes kā Vilmai. Man nav latviešu valodas vārdu vai gramatikas formu. Varbūt tikai sajūta par to, kā vārdiem jāskan. Jā, skaņa. Tu esi agrīnā vecumā saskāries ar latviešu valodas skanējumu. Tas jau ir kaut kas. Tas nav ļoti daudz, bet vairāk nekā nekas salīdzinājumā ar cilvēkiem, kas latviešu valodu dzird pirmo reizi un vispār nevar saprast valodas skaņas un kur sākas un beidzas vārdi. Varbūt, kas ir grūtākie vārdi, mēles mežģi, ko jums ir grūti izrunāt latviski? Tongue twister. For example, žagaru saišķis and like sounds like this in Latvian. What is the most challenging for you? Man ir ļoti grūti teikt košļāmā gumi. Nē. Košļājamā gumi. Jā, tas ir ļoti grūti. Un arī mājās mēs runājam un teicu puskažociņš. Arī ir viena šitāda. Yeah. Mārtiņ, kā ar tevi? How about you? Do you find, what parts of Latvian do you find most difficult? Signi jau zina atbildi uz šo, jo ir bijusi mana latviešu valodas skolotāja. Man tie ir latviešu valodas locījumi. Vārdi lokās visu laiku. Tas patiešām ir grūti. Bet daudzi vārdi, nezinu kāpēc, tie man atgādina zviedru valodu. Rakstība nav tik grūta. Grūtāka ir izruna. Tas jāatzīst. Mans pēdējais jautājums ir par nākotni. Vai turpināsiet apgūt valodu, vai arī ir bijis pārāk grūti? Varbūt dzīvē ir citas prioritātes. Bet varbūt jums ir kādi tuvākās nākotnes plāni, kā uzlabot latviešu valodas zināšanas un iepazīt Latviju. Vilma, piemēram, ir dzīvojusi Latvijā. Varbūt šādu pieredzi vērts atkārtot. Pastāstiet par nākotnes plāniem. For me, I would definitely want to go like I did for a bit of a longer period again. Es noteikti gribētu atkal aizbraukt uz kādu ilgāku laiciņu, un varbūt darīt to biežāk, ja iespējams. Es arī esmu domājis par piedalīšanos universitātes studentu apmaiņā, ja būtu tāda iespēja. Jo es jūtu, ka ļoti palīdz ilgāku laiku dzīvot Latvijā, pakļaut sevi valodas ietekmei, kad vienīgā iespēja ir runāt latviski. Man šobrīd nav ļoti konkrētu plānu, bet tādas ir manas domas par tuvāko nākotni. Paldies, un Mārtiņ? Es nākamajā semestrī drusku iepauzēšu ar valodas apguvi, lai konsolidētu to, ko esmu iemācījis līdz šim. Šobrīd manā dzīvē ir daudz citu lietu ar ģimeni, meitu un sievu. Apgūt jaunu valodu prasa daudz laika, tam jāvelta daudz darba, bet es tiešām gribētu kādreiz nonākt tik tālu, ka varētu sarunāties latviski, noturēt vienkāršu sarunu latviski. Šobrīd apzinos, ka man ir jāiegulda vairāk darba, lai varētu šādu vienkāršu sarunu noturēt latviski, un es noteikti gribētu ilgāku laiku pavadīt Rīgā. Bet pirms tam es gribētu drusku labāk apgūt valodu. Vai esat mēģinājuši atrast saikni ar citiem latviešiem Stokholmā vai Kopenhāgenā un iekļauties viņu kopienā? Kad bijām bērni, mēs vienmēr devāmies uz Latvijas proklamēšanas dienas svētkiem Kopenhāgenā. Tur vienmēr tikās latvieši. Es tikai nesen uzzināju, ka Kopenhāgenā ir latviešu koris.
Tā kā man patīk dziedāt, es domāju, ka varbūt tā nebūtu slikta doma pievienoties latviešu korim. Neesmu gan vēl visu līdz galam izpētījusi, bet tā varētu būt laba doma. Jā, un Martin, Stokholmā ir daudz latviešu. Šobrīd jāsaka, es vēl neesmu tam gatavs. Es nervozēju. Man liekas, ka jāspēj runāt labāk. Es zinu, cik grūti ir iemācīties jaunu valodu, un es domāju, ka drusku baidos, ka nevarēšu daudz saprast, ja nonākšu vietā, kur ir daudz latviešu. Man ir tāda sajūta, ka vēl jāapmācās, pirms varu doties uz kādu latviešu pasākumu. I still have this feeling that I need to learn some more before I attend to any Latvian meetings in that way. Labi, liels paldies jums par interviju. Paldies! Paldies! Un lai jums veicas ar latviešu valodas mācīšanos un kori un citiem plāniem. Liels paldies! Jā, lai ir drosme runāt, un tad jau viss būs arī labi. Paldies vēlreiz! Paldies! Uz redzēšanos! Paldies! Es runāju latviski. Es arī runāju latviski. Vārti – raidieraksts par latviešu valodu diasporā. Un tā, Inga, vai tu esi gatava atklājumam? Jā, Signa, esmu gatava. Es nolasīšu tev teksta fragmentu. Tajā būs sniegti padomi par to, kā apgūt un uzturēt valodu. Un lūdzu padomā, ko tu vari pateikt par šiem padomiem un kas varētu būt šo ieteikumu autors. Kā apgūt valodu un uzturēt valodas prasmes? Agri sākt apgūt valodu, atrast skolotāju vai kādu, kas prot šo valodu un var iemācīt, apgūt jaunu vārdu katru dienu. Izmantot grāmatas, filmas, dziesmas, sociālos tīklus, spēles. Rakstīt šajā valodā. Izmantot Duolingo. Aizbraukt uz valsti, kur runā šajā valodā. Iepazīt tās vēsturi, politiku, kultūru, ēdienus. Satikties ar citiem, kas runā šajā valodā, kopā skatīties filmas, spēlēt spēles, gatavot ēdienu. Fragmenta beigas. Nu, ļoti tāds visaptverošs ieteikumu klāsts. Tur viss, man liekas, bija pieminēts, ko vien var darīt, vai ne? Nu, es ceru, ka viss, jā. Kurā gadsimtā un kāds autors? Nu, gadsimts ir mūsējais noteikti. Duolingo un sociālie tīkli. Autors, interesanti. Ja tas ir latviešu valodā rakstīts, nav ne mazākās nojausmas. Jā, tas ir latviešu valodās atcerēts, jā. Nezinu. Signa, nav vispār varianti. Kā tu raksturot šo autoru? Es nezinu, tā man liekas, ka tas varētu būt arī, piemēram, kaut kāds reklāmas teksts no kādas tur valodas skolas, tādā ziņā. Tā man likās. Ka tur ir viss iekļauts, ka tas varētu būt, es nezinu, kas Latvijā ir Skrivanek, kas tagad man nenāk prātā. Tas varētu būt kaut kādā mājaslapā, ja tāds ieteikumu apkopojums. Vai ne tādā skaidrā valodā viss pateikts? Jā. Un cik gadu tu dod šim autoram? 32. Paldies! Jā, vai tu gribi, lai es tev vēl moku, vai tu gribi, lai es tev izstāstu? Tā esi tu, varbūt tu esi autors. Tas būtu ļoti jauki, jā. Nē, es domāju, ka es pat tik vienkārši un skaisti droši vien, ka nemācētu uzrakstīt. Nē, tie ir ieteikumi, ko mēs pat sagatavojām, būtībā ne jau mēs, mani audzēkņi sagatavoja Stokholmas latviešu skolā, 8. klase, strādājot 2 grupās. Mēs vispirms izveidojām ieteikumus, kā uzturēt draudzību un kā apgūt jebkuru valodu, nerunājot latviešu vai kādu citu, un pēc tam domājām par to, kā mēs varētu uzturēt draudzību un latviešu valodu arī tad, kad viņi pabeidz šo te skolu, kas notiek šajā pavasarī.
Un tad tie ir 14-15 gadus veci vai jauni pusauģi. Divreiz jaunāk nekā mans novērtējums. Bet es liecos uz jauniem cilvēkiem. Jā, nu cik jaunus tu vari iedomāties tādu? Jā. Jā, tā kā, nu arī tas ir autoru kolektīvs, autoru kopa. Tāpēc arī ir tik daudz dažādas lietas minētas, jo tur no visiem ir visas idejas saplūdušas kopā, jā? Jā, un es laikam teicu, ka jo vairāk, jo labāk, un solīju balvas, un tad jau viņi tā kā arī pacentās. Bet jāsaka tā, mani tiešām pārsteidza, cik daudz viņi šajā vecumā zina un saprot. Nu, protams, tāpēc arī, ka tie ir latviešu jaunieši, kas dzīvo ārzemēs, bet tomēr, nu, es tiešām biju ļoti, ļoti pozitīvi pārsteigta. Un tad es iedomājos par mūsu vārtiem, ka mēs sakām, ka mēs uzrunājam vecākus, ja, tad jau ģimenes. Bet varbūt, ka mums jāuzrunā jaunāki cilvēki, jau pusauģi jaunieši, jo tieši tādā jauniešu vecuma posmā jau veidojas cilvēku uzskati un viņi uzkrājas zināšanas, ir arī diezgan tādi zinātkāri, vēl grib kaut ko uzzināt. Un viņa ļoti daudz zina par visu kaut ko, par uzturu, par sportu, par ķermeņa kopšanu, vai ne? Daļu iemāca TikToks, daļu vecāki, un galu galā viņa apgūst valodas. Ja? Man liekas, ka pašlaik jau ir otrā svešvaloda, diezgan agri tiek sākta. Un kāpēc, lai viņi neuzzinātu kaut ko arī par valodas uzturēšanas jautājumiem? Gan, teiksim, Latvijā, gan arī tie, kas dzīvo diasporā. Jā, un arī, ka tās valodas uzturēšanas darbs faktiski turpinās visu dzīvi. Tur jau viņiem jau bija tāds virziens, tur, ka jābrauc un jārunā un jālasa un tam līdzīgi. Es, piemēram, joprojām uzlaboju savas svešvalodu prasmes, teiksim, lasot literatūru. Visu laiku nāk klāt jauni vārdi. Tas jau tāds process, kas nekad nebeidzās. Jā, bet jāsaka, viņu vecumā man noteikti nebija tādas izpratnes par šiem jautājumiem. Viņiem bija tāda daudz lielāka izpratne. Viens arī bija, piemēram, ka agri jāsāk apgūt tā valoda, ja, ka tas varētu būt vieglāk. Nu, es nebiju viņu vecumā, es par to nebiju aizdomājusies. Man bija tā kā citas prioritātes, par ko domāt. Un arī tāds diezgan liels briedums par to, kā uzturēt to valodu, ka varētu satikties un kaut ko foršu kopā darīt, un atkal bija tā ēdiena gatavošana, kas bija, man liekas, tāds ļoti interesants punkts. Bet interesanti, ka tie bērni, jaunieši, nevis bērni, savā starpā runā arī latviski, tad, kad viņi satiekas Zviedrijā jūsu skolā? Nu, redzi, tas ir tas jautājums, ka mēs jau nezinām, kā viņi runā tad, kad mēs nedzirdam. Bet tur ir ļoti dažādi. Tur ir, man liekas, gan tādas plašākas kopas, kur viņi runā latviski. Nu, un tad atkal es zinu, ka ļoti bieži ir tā, ka tomēr, ka kāds nerunā tik labi, tad protams, ka viņi pāriet arī uz to zviedru valodu. Nē, es to nedomāju nekā sliktā nozīmē. Vienkārši tā, ja tas ieteikums ir it kā satikties ar citiem un runāt latviski, tad, protams, ka mēs diasporā pieredzam, ka satiekās ar citiem, un ja tiem citiem ir tā pati lielā valoda, tad jau drīzāk runā tajā valodā, kas vienkārši raitāk un vieglāk var būt. Tas var būt arī par kādām tēmām runā, jo ja tu runās par, teiksim, tagad kā mēs taisam rosolu, vai kaut ko tādu, kas saistīts ar Latviju, tad es domāju, ka viņiem noteikti ir vieglāk runāt par šīm lietām latviski. Respektīvi, kamēr tā sarunas tēma ir vijas ap tādām latviskām lietām, tad es domāju, ka viņi runās latviski. Protams, ja viņi runās par kaut kādām, es nezinu, video spēlēm vai kaut ko tādu, tad atkal tas var būt angliski pat, vai ja runā par kādu zviedru kultūras pasākumu vai par savu zviedru skolu, tad atkal zviedriski. Tā kā man liekas, ka arī tā valodu maiņa un tāda burtiski 1-2 teikumos nomainīt 3 valodas arī viņiem nav nekādas grūtības. Tas pats kā tev pagājušais ar knaģi. Nu, jā, paldies, ka tev atgādini. Tas nav priekšmets, par kuru tu runā angliski, piemēram. Jā. Bet es tieši par to domāju, jo mēs visu laiku tā kā mēģinām uzrunāt vecākus. Un es atceros, tad, kad es biju
tikko kļuvusi par savu bērnu māti, man tas bija tik sarežģīts dzīves posms, varbūt citiem ir vieglāk, bet tajā brīdī es noteikti nebiju gatava uzklausīt kaut kādas pamācības un iegūt zināšanas par to, kā tagad bērnam iedot 1, 2 vai cik valodas. Un mūsu ģimenē tas nebija tā kā diskutabli, jā, abi mēs ar vīru esam latvieši, bet man bija pavisam citas prioritātes, ja, vai tas bērns pareizi ēd, vai viņš tur attīstās, ko darīt ar potēšanu, vai, 1000 un citas lietas. Mana karjera galu galā, kas ir nolikta bišķiņ tagad uz bremzēm, un kur dzīvot un kā dzīvot, un, visdažādākās citas lietas, bet nevis tādas lietas, kas saistītas ar valodu. Tā kā tajā laikā varbūt būtu bijis labi, ja es pirms tam būtu daudz jau zinājusi. Varbūt tev bija citādi. Jā, varbūt, jo mums jau ģimenē bija jātiek ar to galā. Tomēr, jā. Un arī nebija viennozīmīgas, izpratnes visiem iesaistītajiem par to, kas tad būtu, ilgtermiņā tas pareizais. Tā kā man tiešām bija tā kā apzinātas domas par to, bet es daudz ko darīju vienkārši intuitīvi. Man likās, ka gan jau ka sajies, kā latvieši saka. Un tikai pēc tam, kad es tur, visam tam pirmajam periodam, varbūt ar visu, ko tu tikko pieminēju, biju tikus cauri, tad es sāku par to vairāk tā kā apzināti piedomāt. Bet tomēr tā bija tēma, jā, tā bija. Tā tas bija. Bet ko es gribēju teikt par tiem jauniešiem, varbūt, ka viņi varētu nākošais jūsu nodarbības laikā izstrādāt idejas par to, ko viņi gribētu dzirdēt. Vai kā viņi gribētu papildināt mūsu, mūsu raidierakstu. Katru dienu jaunu vārdu vai kaut ko tam līdzīgu. Jā, bet tad mums tas būs arī jāizdara, Inga. Mēs varētu viņus iesaistīt kādas īpašos viesus, visu tas grupu. Būs jaunās paudzes balsis, vai ne? Jā. Mēs par to noteikti padomāsim. Labi, Inga, paldies, ka tu minēji un gandrīz uzminēji un vēlies arī turpināt sadarbību ar šiem jaunajiem autoriem. Tagad, laikam, tava kārta domāt nākamo atklājumu, vai ne? Es jau domāju, Signe. Es jau gatavoju kaut ko ļoti patīkamu tev. Cerams, patīkamu. Bez ironijas. Bez ironijas. Vārti. Raidieraksts par latviešu valodu diasporā.